Aknīstes novadā atrodas trīs pagastu centri – Aknīste, Gārsene un Asare, kur ir bagāti ar dažādiem kultūras pieminekļiem, kā arī sniedz plašas aktīvā turisma iespējas. Dodoties uz Aknīstes pusi, noteikti jāpievērš uzmanība Saltupju svētavotam, kurš ir viens no Latvijas garākajiem pazemes avotiem. Mēs esam unikāli ar to, ka mums ir lielākā pazemes avotu grupa vispār visā Latvijā, un es pat teiktu, viena no lielākajām Baltijā. Izmērīts viņš nav, viņš katru gadu maķenīt maina savu tecējumu, tāpēc izmērīt viņam garumu tomēr nevar. Vienmēr jau tiek uzdoti jautājumi par to, vai ūdens tiek dzerts, vai šeit nāk cilvēki ar kanniņām. Tomēr šis Saltupju svētavots tiešām ir interesants ar to, ka viņš ir skaists ar oranžu gultni, jo viņai paaugstināt dzelzs saturs. Tāpēc vietējie cilvēki šo ūdeni kaut kā izvairās dzert. Lai gan dzēruši ir un miris neviens nav, avota teritorija tiek pamazām iekārtota. Šogad pavasarī tika uzlikts šis galds, tāpat arī tiek iekārtotas kāpnītes, lai vieta būtu tiešām pieejama un ērta, jebkuram, kurš esmu šeit atbrauc. Savukārt Gārsenes centru krāšņāku dara Gārsenes muiža, kurā jau vairāk nekā 70 gadus mācās arī pagasta pamatskolas skolēni. Jāatzīmē, ka pils verandā līdz augusta vidum būs skatāma mētra Štelmacheres fotoizstāde Mātes un meitas. Novadā viens no tādiem populārākajiem un tiešām smagākajiem, pozitīvā ziņā smagākajiem turisma centriem ir Gārsenes pagasts. Jo te ir klasicisma pērle Gārsenes pils, durvis vienas ir tādā nenormālā augstumā. Tas nav netīšām, tas ir pilnīgi apzināti. Tik atjaunota veranda ar domu, ka varbūt vajadzētu tā durju vieta tomēr ir jātaisa ciet. Bet tā durju vieta ir ļoti pareizā vietā, jo vēsturiski tur arī ir bijušas durvis, kuras izvedos pils terasi. Tāpat arī priekš jauniešiem, priekš visa vecuma cilvēkiem, nūjotājiem, svaiga gaisa cienītājiem, vispār dzīves baudītājiem, blakus pilī sākas dabas takas 7 kilometru kopgarumā. Es esmu šeit bijis jau agrāk. Mēs tieši šeit Gārsenē pirms 11 gadiem piedalījāmies vienā nometnē. Tāpēc bija interesanti atkal atgriezties un apskatīties, kā te ir katreiz, kad ir pavadīts ilgāks laiks kādā vietā, tad vienmēr gribas redzēt, kas tur mainījies. Un vispār man jāsaka, ka patīkam negriezties un viss liekas sakopis un smuks. Bet tas arī par 18. Gadsimta notikumiem vēsta kungu dzīvojamā māja, kur ir arhitektoniski ļoti nozīmīgs mākslas piemineklis. Muižas parkā ir izveidota arī veselības taka, kura turistus iepazīstina ar dažādiem ārstnieciskajiem augiem, gan ēnmīļiem, gan salmīļiem. Pilsrupas gan ir skatāmas tādā visnotaļ varbūt bēdīgā stāvoklī, bet varbūt arī tieši tas, ka viņas ir uz drupšanas robežas. Varbūt tas arī tas piedot tādu savdabīgu vēstures un šī brīža mirkļa svarīgumu tam visam. Un Pilsrupas ir fantastisks neogotikas piemineklis. Gan neogotika vērojama tikai no šīs vienas fasādes puses, bet nu vēl joprojām par bijušo laiku godību liecina gotiskā roze Pilsrupu augšējā korē zem stārķa ligzdas. Asaras parks un ir plānots tā, lai savulaik baroniem esot savā pilī būtu pavērtos brīvs skats uz baznīcu. Un šādi parki, šāda plānojuma parki Latvijā ir tikai trīs. Kā apgalvo Līga Jaujaniece, Aknīstes novadā ik viens spēs atrast interesantas apskates vietas. Gan tie, kurus vairāk piesaista vēsture un māksla, gan tie, kas vēlas izjust spēcīgu senatnes elpu, kā arī tie, kam sirdī tuvāk ir zinātne un dažādas aktivitātes svaigā gaisā.